augusta nogalē mēs, draudze Prieka vēsts, tiksimies Ziedoņdārzā vērienīgos dārza svētkos. Tur mēs ne tikai liecināsim par Dieva mīlestību, bet arī paši atpūtīsimies, draudzēsimies un kopīgi pavadīsim brīnišķīgu laiku, tāpēc aicināti ir pilnīgi visi, gan mazi, gan lieli, būs pieejamas 30 dažādas atrakcijas un dārza spēles. Darbosies kafejnīca, no skatuves mūs priecēs mūzikas spārnu finālisti, PV Faktora dalībnieki, slavētāji un citi. Milžu cīņas, deju betli, ponicikls un mototriāla paraugdemonstrējumi – tie ir tikai daži no pārsteigumiem, kas mūs sagaida šajā dienā. Līdzi ņemiet pledus, labu garstāvokli un draugus. Es zinu, ka tu gribi piedzīvot brīnišķīgu vasaru, tāpēc esi kopā ar mums un svinēsim svētkus Dievam par godu!